Kaut niecīga, bet balta sniega kārta šobrīd klāja visus zemnieku laukus, tomēr lauksaimniekiem ziema nav gluži atpūtas laiks. Preiļu novada Saunas pagastā veiksmīgi strādā vairāki jaunie zemnieki, kas savu darbību pārņēmuši no vecākiem un joprojām attīsta saimniecības. Raimonds Rubīns nodarbojas ar piena lopkopību. Ar lauksaimniecību sākam nosadarbot no 96. Gada. Tavs ar mani palikaši okoki, automatiski atgojam paliega un novot. Sākam, trejom gūtiņom. Tagad jau ir slaucama 65, i kūpā ir 117 ar jaunu lūpjumu. Raimonda Rubīna nākotnes plāns ir turpināt modernizēt saimniecību un paplašināt ganāmpulku līdz 100 slaucamām govīm. Nesagrib kaut ko citu vairs mainīt, tā ir turpinojam. Uzcelts ir angāra tipa, klēvs, ielikt spīnavots, spīnats asātojas, nesagrib vairs kaut ko citu mainīt. Tā es domāju, ka turpinosim. Cerams, ka jaunā paaudze turpinās. Es priekšu, ka mēs visu. Ziemas periodā arī graudkopjiem ir darba pilnas rokas, saka Māris Zalāns, kas graudkopības nozarē darbojas jau no 1992. Gada. Es nebūtu darba ļoti daudz. Jāsakārtoju beidzot visādi darbi napadarīti. Tāpat man arī īstenībā otrs biznesa viņš ir sākla kupēba. Vot tev liņ būs jāsāk tērēt graudi, jau zemnieki zona, interesējās, vajaga. Tāvs bija agronoms, ar tāvas braučus kaut kur lēdze, es siekau. Ja man tas ir, man to vajaga, man to zemes vajaga, man reizam nav vajaga naudas, bet man vajaga to zemes, to smaržas, kas ir pavasarī. Aktīvie preiļu novada jaunie zemnieki ar entuziasmu nodarbojas ne tikai ar lauku apsaimniekošanu, bet arī piedalās dažādos konkursos. Nu pat Raimonda un Māra saimniecības ikgadējā jauno lauksaimnieku konkursā senču aicinājums iekļuvuši labāko sarakstā. Tāds gandarījums, protams, ir, ka ir atbraukuši cilvēki, kas īpaši par Latgaļu daudz neko nezināva. Apsavērēs, redzēs, saprata, ka tā arī ir cilvēki, ka tā arī strādāja. Strādāja pieteikuši labi strādāja. Ka nav tā, ka mums viss ir aizaudzis, ka tāpat mums zemes jau principā trauksti. Mēs reāli lēdam lēdumus, izsiešam kromus, lielos platībās, pats personīgi arī. Jau bija ļoti sabiedriski. Ģimeņi arī audzināja trīs bierniņus. Ir sakūpta vide ir, arī pīsadalos i kūrūs, atbalsta arī sporta spēles. Jāsaka, arī pīsadalos visos mūsu organizētajos seminārus, apmocēbos. Ziemā viennozīmīgi ir vairāk laika sev un ģimenei atzīst Saunas pagasta zemnieki, tomēr saimniekošana laukos ir viņu aicinājums. Kā mēs tā ar kaimiņu saviju runovam, es saku, strums ar to, cik tur mēs, kā sacīt, naudas dabām par tiem hektāriem, bet, kad tu brauc ar to kombainu, kad tā bērstamā bunkurī, kad tu ved tos kravus, ir prīks un gandarījums. Apmēram vairāk tas ir, tie ir sirdslīta mana aiztenībā. Tas ir, man ir apvienots darbs ar manu sirdslītu.